vai jābūt skarbam un valdonīgam, lai citos viestu cieņu? Uz šo jautājumu atbildi meklēs Latvijas Leļļu teātra jauniestudējums Brīnumpērlīte, kas šodien piedzīvoja pirmizrādi. Spāņu režisors Plamens Dipčikovs skatītājus aicina krāsu pilnajās jūras dzīlēs. Kaut arī izrāde piemērota bērniem no 3 gadu vecuma, par ko padomāt būs arī viņu vecākiem un lielākajiem brāļiem un māsām. Mēģinājumā ielūkoties bija ļauts Līvai Rauhvargerei, un viņa arī skaidroja, kāda ir Latvijas teātra prakse, izvēloties viesrežisors. Lili ir maza meitene, kas dzīvo jūras krastā. Kā jau bērns, viņa mēdz sastrādāt nedarbus, kas mammai rada galvas sāpes. Šī meitene dodās meklēt Brīnumpērlīti, tāpēc arī ir izrāda Brīnumpērlīti, kur iemesls, kāpēc viņa vienkārši lai mammai, lai kļūtu labāk, lai mammai nebūtu tik daudz problēmu, vai ne? Jā. Viera v to, što čovjek. Brīnumpērlīte simbolizē ticību, ka cilvēks var uzturēt attiecības ar citiem, darot tikai labus darbus. Tā ir dziļa cilvēciska atziņa pretstatā ļoti izplatītam uzskatam, ka jābūt briesmīgam un draudīgam, lai visi no tevis baidītos un tu justos varens. Taču es esmu dziļi pārliecināts, ka katrā cilvēkā slēpjas dabiska vēlme darīt otram labu. Spāņu režisors Plamens Dipčikovs ar Latvijas Leļļu teātri sadarbojas jau trešo reizi. Izrādes pamatā ir bulgāru dramaturga Valērija Petrova Luga Puk. Meklējot maģisko pērli, Lilija bezbailīgi dodas jūras dzīlēs un tur sastop Hrilī. Zivi, kas gan pēc skata, gan pirmā iespaida ir briesmīgs radījums. Tā pasaule, kas ir apkārt, kur visi ir nežēlīgi un viens otram ir medījums, un viņš uztais no sevis tādu tēlu, no kura baidās visi. Un tad viņam vairs nav nenovien jābaidās. Nu, tā. Liliāna, tu esi tik slikta meitene, ka otru tādu neatrast. Varbūt vēl apvaicāsies par mīdijām, krabiem. Jā! Mēs kā viņā mīlēm. Varbūt steigsimies sniegt pirmo palīdzību. Tu nekaitini mani! Citādāk es tevi izslēgšu no slikto sarakstā. Viņš atklāja sev patieso to būtību, ka viņš ir, ka viņš ir labs un viņš ir draudzības dēļ gatavs uz visu. Uz skatuves satiekas klasiskās leļu teātra tehnikas un modernās iespējas. Krāsainās projekcijas rada trīsdimensionālu efektu, ļaujot skatītājam just, ka viņš jūras dziļumos devies kopā ar Lilī. Aktīri atzīst, lielu koncentrēšanos prasa gan vērienīgā uzveduma tehniskā puse, gan fakts, ka iestudējumu rada ārzemju viesrežisors. Viesrežisoru piesaiste katram teātrim ir veselīga, pārliecināta teātra kritiķe Līga Ulberte. Skatītāji, protams, interesē rezultāts, tas, ko viņš ierauga beigās izrādē. Bet nemazāk svarīgs teātrī ir process, tas ir neapšaubām. Un katrs jauns režisors, katra jauna seja, katrs jauns profesionāls, tas procesam to ārkārtīgi daudz. Tas liek aktieriem mobilizēties, tas liek latviešu režisoriem sajust konkurenci un uzreiz kaut kā varbūt sākt nervozēt labā nozīmē. Arī citos Latvijas teātros šogad iespējams vērtēt jaunus viesrežisoru iestudējumus. Piemēram, Liepājas teātrī skatāma Krievijas uzlēcošās zvaigznes režisora Konstantīna Bogomolova izrāde Stavangera, Dailas teātrī Aleksandrs Morfovs uzvedis Finitala komēdija, toties Nacionālajā teātrī Latvijas publikai jau pazīstamais Kirils Serebrennikovs atgriezies ar uzvedumu Vojceks, bet igauņu režisors Elmo Niganens iestudējis igauņu klasiku Zeme un mīlestība. Viesrežisori paši pie teātra durvīm neklauvē. Tas ir vairāku gadu darbs, kas bieži iestrēkst pie naudas, atzīst Nacionālā teātra direktors. Kāpēc nav vairāk kā viens vai maksimums divi sezonā? Es jau teicu, viens ir finanses jautājums, un otrs ir arī tas, ka es, piemēram, pats konkrēti ļoti cienu savus režisors un Latvijas jaunos cilvēkus, un man ir tāda pārliecība, ka mums ir jādod viņiem strādāt. Savukārt šis viesrežisors ienes viņiem blakus mazu tādu konkurences elpu, kas skatās, šo latiņu es varu pacelt. Cik augstu latiņu uzstādīs Brīnumpērlīte, ik viens Leļļu teātra cienītājs varēs novērtēt jau sākot no šīs nedēļas nogales. Līva Rauhvargere, Ainis Kupčis, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.